Re, viss ēters ir te! Būšanas jeb esības atmiņas. Tā savu izstādi ir nosaukusi Marina Abramoviča, viena no laikmetīgās mākslas ikonām. Vairāk nekā 50 gadu laikā paveiktais fotogrāfijās un multimēdijos šobrīd ir skatāms šeit, Kaunas Gleznu galerijā. Uz izstādes atklāšanu Kaunā Marina Abramoviča ierodas kā Eiropas kultūras galvaspilsētas viešņa. Serbu mākslinieca tiek dēvēta par izturības mākslas speciālisti. Vairumā akciju viņa pati ir mākslas objekts, kurš tiek pietuvināts ciešanām, provokācijām, neko neslēpjot un atklājot fantāzijas. Ir ļoti svarīgi neturēt noslēpumus, dalīties ar citiem. Mēs, cilvēki, esam līdzīgi. Mums ir līdzīgas problēmas, slimības, mīlestība, salaustas sirds un tam līdzīgi. Noslēpumi ir nevajadzīgi. Es esmu brīva, jo man nav noslēpumu. Izstādē video instalācijās redzamas Abramovičas zināmākās performances. Tostarp arī Balkānu baroks, kurā, uzsvarot Dienvidslāvijas kara šausmas, mākslinieca mazgā asiņainus kaulus. Pirms 25 gadiem šis darbs Venecijas Bienālē saņēma zelta lauvu. Ideja bija ar šo video instalāciju starpniecību atgriezties notikumos, kurus mākslinieca ir radījusi. Citādi tie būtu izzuduši. Visi šeit redzamie darbi ir atmiņa, kas šādā veidā joprojām ir dzīva. Turklāt tā ir aktuāla konceptuālai un performanču mākslai. Abramovičas darbi nereti tiek nosodīti kā nežēlīgi, antireliģiozi un pārāk atklāti. Tomēr tie aicina uz iecietību, iestājas pret vardarbību un karu, cilvēku ierobežotību un nespēju mainīties. 75 gadus jaunā mākslinieca šīs vērtības uzsver kā būtiskākās. Jums ir darīšana ar cilvēku, kurš neizjūt ne grama nostaļģijas. Par pagātni man ir viena alga. Par to es nejūtu neko. Es dzīvoju tagad un nākotnē. Ja es visu laiku lūkotos pagātnē, tad es tikai tur arī būtu. Bet es to nevēlos. Ziniet, mana paudze ir ļoti nostaļģiska. Saka, tagad viss ir nepareizi, kādreiz bija labāki laiki, bet lietas turpina notikt. Es rādu ieguldu savu enerģiju darbos. Pēc tam tie turpina piederēt pasaulē. Mēs piedzīvojam saprotamu šķiršanos. Tādēļ es domāju tikai par to, ko daru tagad un ko darīšu nākotnē. Marinas Abramovičas darbu retrospektīva Kaunā būs skatām līdz jūlija beigām, bet vēl 31. martā Žalgiris arēnā mākslinieca uzstāsies ar lekciju, kas viņas prāti ir svarīgākais, jo tā ir tieša saruna ar cilvēkiem. Jānis Lādes, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.